Dunalkas baronu Kapličai veikti konservācijas darbi. Tas ir reģionāls nozīmes arhitektūras piemineklis, un lai to saglabātu nākamajām paudzēm, ir jāveic arī restaurācija. Taču Kapličas īpašnieks, akciju sabiedrība Latvijas valsts meži, nezina, kur tam gūt nepieciešamos līdzekļus. Ēkas konservācijai vien iztērēta jau 100 tūkstoši eiro. Turpina Inese Ķester no TV Kurzeme. Dunalkas baronu von Firksu dzimtas kapliča celta 1801. Gadā ceļa Liepāja aizpute malā un ir viens no retajiem tā sauktajiem Ēģiptes atmodas arhitektūras stila paraugiem Latvijā. Tās jumtam bija piramīdas forma, fasāde rotāja akmens vāzes un zeltījumi, un no ķieģeļiem mūrētajā kupola veida iekštelpā joprojām saglabājušās vairāk nekā 10 nišas zārku izvietošanai. Pašu zārku gan vairs nav, tos vietējie iedzīvotāji iznīcināja 1937. Gadā. Jaunieši Jāņu naktī piedzērušies un vēlējušies ir sakurt ugunskuru, zārku atliekas dedzināts un tādējādi izraisot mūsdienās teiktu kriminālu lietu. Un pēc tam tad jau, manuprāt, arī tas viss te ir pazudis. Kapliča atrodas uz akcijas sabiedrībai Latvijas valsts meža piederošas zemes un ir tās īpašums. Īpašnieka pienākums ir uzturēt arhitektūras pieminekli atbilstoši saglabājamajām vērtībām. Kāpēc konservācijas darbi nav veikti agrāk, neviens nemācēja atbildēt. Ja mēs skatāmies fotogrāfijās, kādas tās bija pirms gadiem 20, 30 un vēl agrāk, tie progresējošie bojājumi, protams, ir. Un pieņemsim par unikālo jumta formu, kas ir piramīda veida, jā. Mēs varam šobrīd spriest tikai pēc attāliem. Neskatoties uz būves kopējo slikto tehnisko stāvokli, griestu kupols ir saglabājies salīdzinoši labi, un tur ir vēl iespējams glābt. Paveiktos konservācijas darbus pārvaldē vērtē atzinīgi. Likvidēts koku krūmu apaugums, rūpīgi nostiprināts kapličas iekšējās konstrukcijas un virs tās uzbūvēts pagaidu jumts, lai pasargātu no laikapstākļu ietekmes. Pagaidām turistiem objekts apskatāms tikai no ārpuses, taču nākotnē tas varētu mainīties. Šis ir kultūrvēsturisks objekts. Ka tas var būt arī interesants no turismu viedokļa. Šeit ir jānāk plašākā lokā un jāspriež un jāpieņem lēmumu, vai mēs varam virzīties kādu soli tālāk. Mūsu pārziņā ir kultūras vienīgi glābšanas programma, kurš viens no mēķiem ir taisnī finansiāli atbalstīt tos īpašniekus, kas paredz objektos konservācijas, glābšanas, restaurācijas, tādus būtiskus darbus, kas novērstu apdraudējumu kultūras piemineklim. Pārvaldē stāst, ka Kurzemē ir 9 kultūra vēsturiski vērtīgas vācu augsmaņu kapličas, no kurām 4 ir kritiskā stāvoklī. Atjaunota nav neviena. Šobrīd par senču kapeņu atjaunošanu interesējoties baronu pēctečs ezerē, bet tas esot rets gadījums. Kapliča īpašnieki pārsvarēja pašvaldības un draudzes, kas kā iemeslu neatjaunošanai minējušas gan līdzekļu trūkumu, gan faktu, ka baronu kapenē mūsdienās īsti nav pielietojumu, līdz ar to tas nav prioritāte. Inese Ķester, Justs Kurviņš, TV Kurzemē.